Un pamatīgi postījumi ne tikai Zemgalē, valsts vidienē Madonā vēju jumtu norāvis arī kādai daudz dzīvokļu ēkai. Tas krītot uz blakus atstātas automašīnas, to burtiski saplacinājis. Daudzviet novada teritorijā izgāsti koki un nopostīti veseli meža masīvi un pašvaldībā lēš, ka zaudējumi mērami 100 000 eiro. Madonas novadā vētra nobrieda dienas otrajā pusē, kad vējš norāva kāda 3 stāvu daudz dzīvokļu nama jumtu ar visu siltinājumu, pamatīgi pārpiedējot nama iedzīvotājus. Pēkšņi kaut kāda tāda skaņa, vējš traks bija, un es vienkārši piegāju pie loga sava istabiņa, un nenormāli sāka brūkt visi. Es paskatījos, ka mašīnai virsu jau šitie brūži visi, Un pilns tas apakšā. No tā gala tas jums bija norauts jau, un viņš laikam ar to vēju trako krīta uz šito pusīti. Briesmīgs skats bija, raudājam ar. No pagaidu naktsmītnēm iedzīvotāji atteikušies, un jau šodien sāks darbs pie ēkas atjaunošanas, tomēr norautā platība ir liela. Sabojātas arī citas konstrukcijas, piemēram, lietus novadas sistēmas. Pašvaldība plāno pēc palīdzības vērsties vides aizsardzības un reģionālās attīstības ministrijā.